Atceraties, ko jūs darījāt 6. Klasē? Iespējams, ka neatceraties, jo skolas dienas jau viss diezgan līdzīgas. Prātā paliek dažas blēņas un varbūt arī izlaidums. Bet skolniekiem, kuri vakar apmeklēja Rīgas motormuzeju, noteikti šī diena paliks prātā. Konkurss Gribu būt mobils pusfināls 6. Līdz 8. Klašu skolēniem. Vairāk kā 70 komandu no visas Latvijas sacenšas par vietām finālā. Rīgas pusfinālisti motormuzejā. Gada nogalē mēs noskaidrojām, kas grib būt mobils konkursā ir neklātienas uzvarētāji. Šodien Rīgas motormuzejā mēs tiekamies ar Rīgas reģionu 10 labākajām komandām. Bērni ir gatavojušies gan atbildēt uz datoru testu, gan arī būt inženieri, izvietot ceļzīmes tā, lai krustojumi būtu viennozīmīgi izprotami ikvienam satiksmes dalībniekam. Iedomājieties, šiem jauniešiem 10 minūšu laikā ir jāizvieto 62 ceļzīmes. Man ienāca prātā diezgan ķecerīga doma, kas būtu, ja šādu uzdevumu dot vīriem, kas veic remontus uz ceļa vai būvē jaunus ceļposmus, nez viņi varētu paši kārtīgi salikt zīmes. Jo tur ir divas pretrunas. Tad, kad remontējam uz ātro, parasti nesaliek nemaz, vai tā kā vai tā kārtīgi pēc projekta pa Eiropas naudu, tad mūžīgi padaudz. Konkursantiem bija arī jāsagatavo mājas darbs, kurš jāatrāda nopietnējai komisijai. Daži no šiem veikumiem bija tik spēcīgi, ka negribētos, lai tie pazūtu pēc vienīgās pirmizrādes, tāpēc labāko parādīsim arī jums. Gangnam Style Gangnam Style Op, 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 op Oppan Gangnam Style Gangnam Style Op, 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 op Oppan Gangnam Style Fight Every day I'm shuffling. Nu, lūk, konkurss grib būt mobils 6. Līdz 8. Klasēm. Republikas uzvarētāji dosies ekskursijā uz Zviedriju, uz Zinātnes parku Tom Tic eksperiments Zviedrijā.
Finālā otrās un trešās vietas ieguvēja saņems dāvanu karti ekskursijai. Balvas iegūs arī visu klātienes 7 pusfināla dalībnieki. Konkursa dalībnieki izlēs diezgan dažādi, cits tāds visam maziņš, cits jau diezgan paaudzies un ar ūsām. Šeit ir 6. līdz 8. klašu skolēni un šajā vecumā cilvēks jau var legāli braukt arī cenu pa ielu. Nu pat jau varēs ķerties arī klāt mopēdam un pēc pāris gadiem brauks ar automašīnu, tāpēc ir pēdējais brīdis viņus ieinteresēt par satiksmes noteikumiem. Ja jums būtu 18 gadi, varētu izvēlēties dāvanu jaunu iPadu vai iet kārtot eksāmenu autovadīšanā. Ko jūs izvēlētos? Eksāmens. Un to ko? Jauna iPad, jo pirmā reize ir pa brīvu, vai ne? Un kā tu domā? Nu, es domāju to paši. Ko to paši? Tad eksāmenu vai iPad? Es... iPad. iPad. Un to ko? Būtu jāpadomā. Vēl jau ir laiks, cito tagad gadi? 12. Tev vēl 6 gadu laiku domāt? Jā. Padomā, un ko tu ņemt? iPadu. Un tu ko? iPadu. Un tu? Man ir vienalga. Tev vienalga? A kas tev būtu svarīgi, princeša kleita? Bet kas tev būtu, ko tu gribētu asmestēt dzimšanas dienā? Mašīnu. O, bez tiesībām uzreiz mašīnu. Malas. Konkursa mērķis ir pilnveidot skolēniem zināšanas par satiksmes drošību un par personīgās drošības garantēšanas iespējām satiksmē. Šajā te vecumā no 12-14 gadiem skolēni ir ne tikai gājēji, bet arī velosipēdisti un topošie vēsošie mopēdvadītāji, kam jāmāk pieņemt atbildīgu lēmumu arī sarežģītās satiksmes situācijās.